Līdz ar vasaras tuvošanos cilvēki sāk pievērsties aktīvai atpūtai. Pilsētā ir daudz iespēju savienot patīkamo ar lietderīgo. Mēs jūtam, ka pilsētnieki un arī jaunieši un jaunas ģimenes biežāk izmanto iespēju veselīgi pavadīt brīvo laiku, un tāpēc pilsētas pašvaldība ieinteresēt arī infrastruktūras attiecīgās veidošanā. 28. aprīlī sezonu atklāja pie Stropu ezera izveidotais piedzīvojumu parks Daugavpils Tarzāns. To iemīļojuši gan pilsētnieki, gan turisti. Šeit ir 6 šķēršļu trases, kas paredzētas aktīvai atpūtai gan pieaugušajiem, gan bērniem. No 10:00 līdz 19:00 šeit gaidīti gan bērni, gan pieaugušie, ģimenes un piedzīvojumu baudītāju grupas. Esplanādes parkā ir grandiozs Baltijā pirmais veloparks. Tās ir dažādas zonas – skateparks, asfaltēta velotrase, piedzīvojumu trase un bērnu zona, kurās var jautri, attīstoši un izglītojoši pavadīt brīvo laiku. Pašā Daugavpils centrā viesnīcā Parka hotela Latgola var iznomāt velosipēdus un apskatīt pilsētu, griežot pedāļus un baudot atpūtai piemērotos laika apstākļus. Pat labam viesnīcā mēs piedāvājam 6 velosipēdus, bet iespējams arī 10 un 11 un 12, tas viss atkarībā no jūsu vēlmēm. Tikai par to mēs ļoti aicinām paziņot mums savlaicīgi. Nu, mēs sarūpēsim jums skaistu atpūtu kopā draugu vai ģimenes kompānijā. Sākoties turismu sezonai, pa Daugavu sāks kursēt plosts Sola un Liellaiva Dina. Uz plosta Sola mēs ņemam 25 personas, uz Liellaivas Dina 15 personas. Cena ir 5 eiro pieaugušajiem, 3 eiro bērniem. Darba laiks piekdienās ir no 16. Līdz 19. Sestdienās un svētdienās ir no 11. Līdz 19. Darba dienās mēs braucam pēc pieprasījuma grupām, kas grib taisīt ballītes, dzimšanas dienas un citus pasākumus. Līdzās braucienam pa Daugavu būs iespējama arī klausīties gida stāstījumu. Gids runā latviski, krieviski, angliski, tā ka, ja jums ir draugi vai lielākas darba kolektīvu kompānijas, noteikti aicinām izmantot šo piedāvājumu. Aktīvai un veselīgai atpūtai gan ziemā, gan vasarā var pievērsties Stropu ezera zonā. Stropu velotrase ir iemīļojoši gan profesionāli sportisti, gan amatieri, gan aktīva dzīvesveida cienītāji. Stropu pludmalē pilsētnieku ērtībai pieejami 4 augstākās kvalitātes volejbola laukumi. Atpūtniekus patīkami pārsteigs arī jaunie piedāvājumi, kas saistīti ar iespēju izmantot aktīvās atpūtas iespējas uz Stropu ezera. Stropu ezerā divās pludmalēs, gan lielajā Stropu centrālajā pludmalē, gan Stropu Vilnī būs laivu, airu laivu, ūdens velosipēdu un kajaku noma. Šogad mums ir jauns piedāvājums skolēnu grupām braucieni apkārt Stropu ezeram uz kajakiem. Viņi ir stabili un droši instruktora pavadībā. 2017. Gada grantu programmas Impuls 10 uzvarētāju vidū bija IK Arimai. Ar Temjivu ģimene nodarbojas ar laivu un ar to saistītā inventāru nomu un savus pakalpojumus piedāvā jau 2. Sezonu. Jevgēnijs stāsta, ka šai sezonai ir iegādāti ģimenes kajaki. Kopā to ir jau 11. Daugavas krastā un uz salas Gajoka rajonā tiek veidotas atpūtas zonas. Šajā sezonā saviem klientiem piedāvās arī plostu, kura pārvietošanās zona būs Daugavas loki. Jāpiebilst, ka pilsētnieku un turistu atpūta arī šajā sezonā būs ne tikai prieku, jaukas emocijas un veselību nesoša, bet arī droša. Jau kārtējo reizi Daugavpils pilsētas pašvaldība ir saņēmusi 2 zilā karoga apbalvojumu godalgas. Tie tiks uzstādīti lielā Stropu ezera centrālajā pludmalē un pludmalē Stropu Vilnis. Izmantosim visas iespējas liederīgai brīvā laika pavadīšanai Daugavpilī. Sižetu sagatavoja Daugavpils domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļas speciālisti.